Re, viss ēters ir te! Kapu kopiņas bez vārdiem, satrupējuši koka rāmīši, laika zoba sagrausti krusti un pieminekļi. Tā Rīgā jaunciema kapos izskatās vieta, kurā apglabāti sistēmas bērni. Bērni no sociālās aprūpes centriem. Kādēļ tā un ko darīt, to skaidroja mūsu kolēģi no RUS LSM. Bet plašā kolēģa pētījuma arī par bērnu namos un sociālās aprūpes centros mirušo bērnu piemiņas vietām var atrast LSMLV. Savukārt panorāmā šovakar īss ieskats par situāciju Rīgā. Rīga, jaunciema kapi, sistēmas bērnu sektors. Par to, ka šeit apglabāts sistēmas bērnu, liecina tikai plāksnīti un rotaļlietas uz kapu kopiņām. Akmens pieminekļi tikai dažiem, pārējiem koka kapa apmalītas. Te apglabāti bērni no sociālās aprūpes centriem. Sergejs, dzimis 2001. gada 6. augustā, miris 2001. gada 7. augustā, nodzīvojis tikai vienu dienu. Rīgā ir trīs sociālās aprūpes centri, kuros dzīvo bērni. Vissmagāk slimie bērni ir Pļavniekos. Tur daudziem visu diennakti nepieciešama paliatīvā aprūpe. Pēdējo 5 gadu laikā Pļavniekos miruši 9 bērni. Šo meiteni filmējām pirms nedaudz vairāk kā nedēļas. Viņai patika skatīties multeris. Vakar sociālās aprūpes nama darbinieki padeva ziņu, ka meiteni no rīta mirusi. Jaunciema kapos sistēmas bērnu sektorā ir piemineklis ar uzrakstu maziem eņģelīšiem. Par kapsētu būtu jārūpējis centra darbiniekiem. Šogad, ja nekļūdos, bija atbraukuši un sagrāpstītās vietiņas, bet nu, viņi, protams, to var izdarīt, kā mums ar viņiem bija saruna savu finansiālo resursu iespējās. Jo visas pļaušanas, viss pārējais ir, protams, ļoti gan finansiāli ietilpīgs, gan arī laitīgi ietilpīgs un prasa cilvēku resursus. To tad Rīgas pilsētas pašvaldības kapsētu pārvalde dara. Darbinieku uz kapiem braucot regulāri, bet naudas un cilvēku nepietiek. Mums ir iekļauts tas budžets. Otra lieta, kā es to budžetu varu izmantot pēc kopējas situācijas, atkarībā no situācijas ar pakalpojumu sniegšanu. Ja mainās izcenojumi pārtikas produktiem, nepietiešam lietām, kas skar bērnu aprūpi, es noteikti būšu tā, kura pirmo nodrošinās dzīvo bērnu vajadzības un tikai tad veicin kapus. Sociālās aprūpes centrs vēlas sakārtot šos kapus, bet nav naudas un cilvēku. Kapsēta ir gatava palīdzēt, bet gaida, kad Rīgas domas mājokļa departamentā beidzot parādīsies ainava arhitekts, kurš palīdzētu izstrādāt kopējo dizainu. Un tad arī uz plāksnītēm varētu parādīties apbedīto bērnu vārdu un uzvārdu. Bet pagaidām 8-gadīgajam Zeņukam piemineklis. 3 mēnešu vecajam Aleksam krusts un fotogrāfija. 15-gadniekam Kārlim tikai koka krusts. Un daudziem citiem tikai knapi manāmas kapu kopiņu aprises. Rudītis Pakolska, Diāna Spinu, Latvijas televīzija.